Es viss ir kārtībā. Labi, paldies. Tātad es īsi savā prezentācijā pastāstīšu par to, par tādiem dažiem aspektiem, kas būtu iespējams labi zināt projekta sagatavošanas fāzē. Šie aspekti vairāk varbūt attiecās uz projekta uzraudzību, bet plānojot projektu, tos ir būtiski arī zināt un ņemt vērā, kad gatavo projekta pieteikumu. Tātad vispirms es gribēju pastāstīt par to, tātad, kas notiek, kad projekta pieteikums tiek apstiprināts. Viena mēneša laikā no projekta pieteikuma apstiprināšanas tiek noslēgts līgums par projekta īstenošanu ar Latvijas zinātnes padomi un projekta īstenotāju. Pēc šī līguma noslēgšanas projekta īstenotājiem 2 nedēļu laikā ir jāiesniedz padomei 3 būtiski dokumenti. Pirmais ir projekta īstenotāja un projekta sadarbības partnera noslēgts sadarbības līgums. Protams, ja projektā ir iesaistīts sadarbības partneris vai vairāki sadarbības partneri. Konkrētas veidlapas šāda sadarbības līguma sagatavošanai mēs nepiedāvājam, bet var izmantot arī līguma veidlapu vai aizņemties idejas no tā līguma, kas tiks slēgts starp Latvijas zinātnes padomu un projekta īstenotāju. Tad jau, kā jau tika teikts iepriekšējās prezentācijās, sagatavojot projekta pieteikumu, ir jāuzrāda, kādi konkrēti rezultāti tiks sasniegti projekta īstenošanas laikā, un jānorāda, cik daudz šo rezultātu indikātorus, jeb rezultatīvās vērtības, ir jānorāda, cik daudz šo rezultātu tiks sasniegti vidusposmā, un cik daudz no plānotiem rezultātiem, tātad kāds būs indikātors vai rezultātu sasniegums projekta noslēgumā. Savukārt, tad, kad projekts ir apstiprināts un ir noslēgts līgums, tad mēs lūksim projekta īstenotāju šo informāciju papildināt, lūdzot aizpildīt veidlapu, kurā būs norādīti projekta rezultāti, to sasniegšanas rādītāji, un papildus šajā brīdī būs jāpievieno informācija, kādas ir izmaksas katram plānotajam projekta rezultātam. Nedaudz vēlāk es slaidā parādīšu gan šo veidlapu, kāda viņa izskatās, gan arī to, ko tas nozīmēs tālāk projekta noslēgumā, kāda būs nozīme šim dokumentam. Un trešais būtiskais dokuments, kas 2 nedēļu laikā pēc līguma spēkā stāšanās dienas ir jāiesniedz padomei, ir projekta zinātniskās un sociālās ietekmes kopsavilkums. Tas arī ir būtisks dokuments, jo tas palīdzēs padomei sniegt vairāk informāciju, izmantot šo dokumentu komunikācijas un publikācijas pasākumiem par programmu un projektiem, kā arī un stāstīt plašāk sabiedrībai vai dažādām sabiedrības grupām par to, kas projektā tiks darīts vai kāda būs projekta konkrētā ietekme uz attiecīgajām sabiedrības grupām. Savukārt, 3 mēnešu laikā no projekta īstenošanas termiņa sākuma dienas projekta īstenotājiem būs jāsniedz informācija, kādā informācijas platformā ir izveidots un tiek uzturēts projekta pētījumu datu pārvaldības plāns. Tāpat arī datu pārvaldības plāna pieejas adrese un jānorāda informācija, vai ir plānota pieeja projekta īstenošanas laikā izveidotajiem datiem. Un sīkāk informāciju, jūs jau, kā jau kolēģi iepriekš teica, par šo datu pārvaldības plānu var apskatīties mājaslapā un arī paskatīties semināru, kurā sīki un detalizēti tika pārunāts, kā vislabāk šo datu pārvaldības plānu izveidot.
Kas ir būtiski, protams, viens ir sagatavot projektu pieteikumu, bet, protams, svarīgi ir zināt arī, kas notiek ar finansējumu, kā var šo finansējumu tātad saņemt. Divus nedēļu laikā no līguma noslēgšanas dienas projekta īstenotājam būs jāiesniedz informācija par projekta finansēšanas plānu. Tātad projekta pieteikumā ir norādīts projekta plānotais budžets. Tas būs norādīts, kā jau arī jūs iepriekšējās prezentācijās redzējāt, pa konkrētiem gadiem un konkrētiem gadiem. Un savukārt finansēšanas plānā jums būs jānorāda, kurā mēnesī jūs konkrētu summu par plānojat tātad savā projektā. Un šis finansēšanas plāns būs pamats, pēc kura padoma balstoties uz šī finansēšanas plāna regulāri pārskaitīs finansējumu projekta īstenošanai. Tātad, piemēram, ja pirmajā gadā ir ieplānoti 100 tūkstoši projekta īstenošanai, tad, nu, piemēram, 50 tūkstoši ir ieplānoti februārī, 25 tūkstoši jūnijā un vēl 25 tūkstoši septembrī. Un tad pēc šī noteiktā finansēšanas plāna arī tiks pārskaitīts finansējums projekta īstenotājam. Tad, kā jau tika teikts, projekta attiecināmās izmaksas jau tika stāstīts, ka projekta ietvaros tiek izdalīti izmaksu veidi kā tiešās attiecināmās izmaksas un netiešās attiecināmās izmaksas. Netiešās attiecināmās izmaksas ir līdz 15% no zinātniskās grupas locekļu atlīdzības izmaksām. Par tām, tātad šīs netiešās attiecināmās izmaksas, kā jau kolēģe Inete teica, ka tās ir tās attiecināmās izmaksas, kuras nav tieši saistītas ar projekta īstenošanu, bet atbalsta un palīdz konkrētu projekta mērķu sasniegšanu. Un, nu, tie ir, teiksim, kā tika minētas, ir komunālie pakalpojumi vai interneta pakalpojumi vai e-pasta vai pasta pakalpojumi vai kāda cita veida darbības, kas ir nepieciešams veikt, lai varētu nodrošināt projekta rezultātu sasniegšanu. Nedaudz tālāk par tiešajām attiecināmajām izmaksām. Tātad tiešās attiecināmās izmaksas ietver zinātniskās grupas locekļu atlīdzību un ar to saistītās izmaksas. Tās ir obligātās sociālās apdrošināšanas izmaksas, atvaļinājuma izmaksas un pabalsti un darba nespējas lapas, ja tāda rodās situācija. Vietējo un ārvalstu komandējumu braucieni zinātniskās grupas locekļiem, amortizācijas izmaksas par projekta līdzekļiem, iegādātajiem pamatlīdzekļiem, kurus izmanto pētniecībai, projekta īstenošanai nepieciešamās inventāra instrumentu un materiālu iegādes, piegādes izmaksas. Šeit gan jāatzīmē, kad šīs nav konkrētas kādas infrastruktūras sakārtošana zinātniskās institūcijas darbības nodrošināšanai, bet tās ir tāds inventārs un instrumenti, kas tiešām ir nepieciešami attiecīgā projekta pētniecības pasākumu īstenošanai. Tāpat ārējo pakalpojumu izmaksas, pētniecības pakalpojumu izmaksas, tehnoloģija, tiesība aizsardzības izmaksas, tulkošana un arī publicitātes un informācijas pasākumu izmaksas. Ja, iepriekš iesūtītiem bija jautājumi attiecībā uz to, vai ir noteiktas stundu likmes projektā nodarbinātajiem.
Te vēlos atbildēt, ka stundu likmes nav noteiktas, kad, kā jau arī kolēģi teica, un arī es vēlos atgādināt, kad projekta atlīdzību plāno saskaņā ar Zinātniskās institūcijas atlīdzības likmēm un Zinātniskās institūcijas darba algas politiku. Jautājums bija arī par ārpakalpojumiem. Vai ārpakalpojumu skaits nav ierobežots? Nav tādas prasības, kad ir jāizteno noteikts vai limits, vai minimālais vai maksimālais limits ārpakalpojumu skaitam projekta īstenošanā, bet, protams, ārpakalpojumi ir jāplāno projektā pēc projekta nepieciešamības. Un, jā, pēc projekta nepieciešamības. Un jāatcerās to, ka, ja jūs izplānojat projektā, teiksim, jau šajā brīdī šos ārpakalpojumus, tad, protams, izmaiņas var tikt veiktas projektā, bet ir noteikti nosacījumi par šo izmaiņu veikšanu projektā. Par to es pastāstīšu nedaudz tālākā slaidā. Tātad projektā plānot projektu var izplānot ļoti, ļoti, ļoti varbūt atbilstoši projekta aktivitātēm, tomēr ikdiena ievieš nepieciešamās korekcijas un dažkārt, vai vairāk sakot, diezgan bieži ir nepieciešams veikt izmaiņas arī projekta budžetā. Tāpēc programmas nosacījumi dod iespēju veikt izmaiņas atsevišķā budžeta klasifikācijas kodā līdz 20% ieskaitot. Protams, šīm izmaiņām ir jābūt pamatotām un šajā gadījumā ir jāizpilda konkrēts līguma pielikums un jāiesniedz padomei šī informācija. Gadījumā, ja šīs izmaiņas ir lielākas nekā 20%, ir iespējams iesniegt informāciju padomei par šo izmaiņu nepieciešamību, bet šīs izmaiņas nedrīkst pārsniegt 30% no attiecīgā budžeta klasifikācijas koda. Šajā gadījumā arī ir jāiesniedz pamatojums, kāpēc šīs izmaiņas ir nepieciešamas, un šajā gadījumā ir jāatcerās tas, kad izmaiņas pārsniedzot tātad šos 20% ir jāsaskaņo neatkarīgi no tā, vai izdevuma summa attiecīgajā budžeta klasifikācijas kodā samazinās vai palielinās. Un par šīm izmaiņām ir padome jāinformē vismaz 5 darbdienas pirms finanšu pārskata iesniegšanas. Izmaiņas, kas ir virs 30%, netiek atbalstītas. Attiecībā uz studējošo iesaisti jau tika stāstīts, varbūt neatkārtošos par to, kādai ir jābūt studējošo noslodzēju projektā. Vienīgi gribētu piebilst, ka šī studējošo iesaisti ļoti būtiska, lai tātad, lai iesaistītu studējošos arī projekta īstenošanā, un gadījumā, ja šie nosacījumi, kā piemēram, nosacījumi netiek izpildīti, ja netiek sasniegts projekta īstenošanas laikā 3 pilna laika ekvivalenti visu iesaistīto studējošo slodzi nav 3 pilna laika ekvivalenti, tad
Diemžēl ir tāda situācija, kad saskaņā ar līgumu ir jāatmaksā noteikts finansējuma apjoms atpakaļ padomei, un šajā gadījumā ir speciāla formula, pēc kuras aprēķina, kā šo finansējumu, kas ir tā finansējuma daļa, kas ir jāatgriež padomei. Un jautājums bija tāds, vai var iesaistīt studējošos, iesaistot viņus gan veicot samaksu studējošiem par viņu iesaisti, vai arī kā brīvprātīgo darbu. Šajā gadījumā tās abas opcijas ir iespējamas. Var tā tad iesaistīt gan kā maksājot studējošam viņa ieguldījumu projektā, gan arī kā brīvprātīgo darbu. Jautājums bija, vai studējošiem ir obligāti jādodas mobilitātes braucienos. Studējošiem nav jādodas obligāti, nav tāda prasība, kad obligāti jādodas mobilitātes braucienos. Projektā studējošo iesaisti ir jāplāno tā, lai tas vislabāk palīdzētu tātad īstenot projekta plānotās aktivitātes un sasniegt projekta mērķi. Jautājums bija, vai visu zinātnieku kopējais plēn ir noteikts. Visu zinātnieku kopējais plēn nav noteikts, nav tādas prasības, cik ir jābūt zinātniskās grupas locekļu vai iesaistīto zinātnieku plēn ir noteikts tikai studējošiem. Jā, tas īsumā par šo. Tālāk es jau sākumā minēju, kad projektam īstenotājiem būs jāiesniedz tātad projekta īstenotājiem ir jāaizpilda tātad tagad sagatavot projektu pieteikumu, projekta iesnieguma trešā nodaļa, kas ir projekta rezultāti, norādot plānotos rezultātus, kas tiks sasniegti projekta īstenošanā. Un šajā brīdī ir jānorāda tikai to, kādi rezultāti tiks sasniegti, kādus rezultātus ir plānots sasniegt un cik daudz šie rezultāti būs vidusposmā un cik daudz būs projekta noslēgumā. Savukārt, tad, kad tiks ja gadienā tiek noslēgts līgums par projektu finansēšanu, tad projekta īstenotājiem būs jāiesniedz informācija, papildinot jau šo iepriekš iesniegto informāciju ar vēl vienu kolonnu, norādot to, cik daudz būs kopējās izmaksas, cik daudz izmaksās katrs no plānotajiem rezultātiem attiecībā pret plānoto projekta kopējām izmaksām. Un šī informācija ir tiks izmantota gadījumā, ja kāds no projekta rezultātiem netiks sasniegts kā plānots. Tāpēc ir ļoti būtiski pārdomāt plānotos rezultātus un būt pietiekami ambicioziem, bet, protams, arī realistiskiem, lai tie plānotie rezultāti, kas saplānoti projekta pieteikumā, tiešām var tikt īstenoti. Jo projekta, kā jau mēs dzirdējām, projekta vidusposmu un projekta noslēguma zinātnisko pārskatu vērtēs ārvalstu eksperti un vērtēs, kā projekts virzās vidusposmā, vērtēs to, kā projekts virzās uz vidusposmā projekta rezultātu, plānoto projekta rezultātu sasniegšanu, savukārt noslēgumā vai projekta rezultāti, plānotie mērķi ir sasniegti kā plānots. Un gadienā, ja šis vērtējums būs zemāks, būs no 60 līdz 65%, tad projekta pieteicējiem, projekta īstenotājiem būs jāatgriež noteikts finansējuma apjoms atpakaļ padomei. Tāpēc
Kā jau arī tika teikts, sagatavojot projekta vidusposmu un zinātniskos pārskatus arī rūpīgi jāizvērtē un jāpastāst tiešām par to, ko projekts ir paveicis projekta savā darbības laikā. Un noslēgumā es gribētu pateikt par to, tātad, kad, par to, kādi dokumenti ir sagaidāmi arī projekta īstenošanas gaitā, kas no projekta īstenotāja. Un tātad pirmkārt, tas ir finanšu pārskats, kas atspoguļos projekta gaitā izlietoto finansējumu, un šis finanšu pārskats ir par katru saimniecisko gadu. Un saimnieciskais gads ir no 1. Janvāra attiecīgā gada līdz 31. decembrim, tā paša gada 31. decembrim, un šis finanšu pārskats būs jāiesniedz viena mēneša laikā no saimnieciskā gada sākuma par iepriekšējo saimniecisko gadu. Šo finanšu pārskatu iesniedz padomei, padome izskata, ja ir precizējumi precizē, ja viss ir atbilstoši, tad šo pārskatu padome apstiprina. Un tāpat būs jāiesniedz divi saturiskie dokumenti, viens ir projekta vidusposmu zinātniskais pārskats un otrs ir projekta noslēguma zinātniskais pārskats. Projekta vidusposmu zinātniskais pārskats jāiesniedz projekta vidusposmā, kas ir viena mēneša laikā no projekta īstenošanas 18. Mēneša noslēguma, un šis pārskats atspoguļo projektā paveikto līdz projekta vidusposmam, un savukārt projekta noslēguma zinātniskais pārskats jāiesniedz viena mēneša laikā no projekta īstenošanas pabeigšanas dienas. Jā, es ceru, ka es neaizņēmu ļoti daudz jūsu laika, un paldies par uzmanību un es vēlu jums veiksmīgus projektus.